Re, viss ēters ir te! Sniegs, braukšanas apstākļi noteikti daudziem aktuāls temats gan aizdītajās dienās, gan arī šobrīd. Un Rīgas sniegotajās ielās devusies arī mūsu kolēģe Madara Līcīte, lai aprunātos ar Rīgas vicemēru Vilni Ķirsi. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji šajā tiešām ļoti augstajā rītā. Sniegs ne visiem sagādā prieku, tas apgrūtina pārvietošanos. Es pieņemu arī sagādā galvas sāpes Rīgas domas amatpersonām. Un sarunai pievienojās Vilnis Ķirsis. Labrīt, kā labrīt. Jūs vērtēt, kā jums ir veicies ar Rīgas atbrīvošanu no sniega? Nu, ņemot vērā, ka pagājušo nedēļu gan arī izvēja katru dienu sniega no rīta līdz vakaram. Bija 4 oranžie brīdinājumi. Pirmo reizi vispār meteoroloģisko novērojumu vēsturē bija sarkanais brīdinājums. Rīgā situācija ir normāla, Rīgas ielas ir izbraucams, protams, ir vairākas vietas, kur jāturpina darbs, ir jāizved sniegs, jo ir, teiksim, pilsētas centrā Vecrīgā fiziski jā, viņu nav, kur likt. Jā, mēs arī šeit redzam lielu, milzīgu sniegu kaudz. Kad ir plānots izvest sniegu? Faktiski katru nakti izved, un nu, turpmākās naktis katru nakti tiks arī attiecīgi vests ārā sniegs. Bet, nu, principā tas ir nu, tāds jau notiekošs process. Kur ir tā lielākā problēma? Cilvēku trūkums, kur ir tīrītu sniegu vai varbūt tehnikas trūkums? Kādēļ varbūt veicās tik lēni šogad? Nu, es tomēr atgrieztos vēlreiz pie tā, ka 4 dienas oranžais brīdinājums, sarkanais brīdinājums, lidost nestrādā, vilcieni kavējās. Ja tā tomēr ir stihija un šogad dažās dienās ir izkritis tik daudz sniegs, cik citās ziemās kopā pa visu ziemi. Ja, tā kā nu, ir jārēķinās pirmkārt ar šo te dabas faktoru, bet otrkārt es teiktu, ka plus mīnus situācija šobrīd ir normāla. Protams, ja, tad darbi turpinās, ir dažādas problēmas, ir cilvēki īpašnieki no jumtiem sabar sniegu lejā un viņiem pienākums būtu viņa aizvest, bet viņi to neizdara, saliek kupinās, ir tur atkal tas parastais pingpongs, kad no ielas ir tiek uzmests uz ietas, no ietas atpakaļ uz ielas. Un ja gadījumā, varbūt vēršoties pie iedzīvotājiem, ja ir tāda situācija, ka kāds ar šķūri ir ušķūrējis uz ietves, ja teiksim sniegu, tad droši var zvanīt uz vadības centra telefonu 8000-3600. Pārbaudīs ierakstu, ja viss atbilst, tad uzturētājs aizbrauks un pa saviem līdzekļiem novērsīs šīs te problēmas. Un sniega izvešana, jūs jau minējāt, notiek tātad un arī notiks turpmāk katru nakti? Tieši tā. Un uz kurien jūs vedat ar šo sniegu? Nu, diezgan tālu uz tur, kur saistu, teiksim tā, mums likumdošana liek vest uz poligoniem. Ja tā vienkārši kā kādreiz mest Daugavā īsti nevar. Domjiem ir sodījusi firmas, atvainojos, kur nodarbojās arī ar sniegu iztīrīšanu Rīgas ielās. Vai viņa ņēmusi vērā šos savus pārkāpumus, vai notiek darbi raitāk? Darbi notiek, bet nu, gribētos tomēr, lai tas notiek raitāk. Problēmas joprojām ar viņiem ir. Vai tas nozīmē, ka jūs varētu laust līgumu? Nu, skatīsimies. Es teiktu, ka nu, neizslēdz tādu iespēju. Un arī ielu uzturētājiem ir uzlikti vairāki līgumsodi par darbiem. Lai gan kopumā es teiktu, ka viņi tiek galā, bet ir atsevišķi, protams, problēma vietas vakarā. Tā bija Maskavas krasta iela, granīta iela, bet nu, plus mīnus šobrīd tur vajadzētu būt izskatīties normāli. Kad jūs organizējat, kad varbūt izdosies atbrīvot Rīgu no šī milzīgā sniega daudzuma? Nu, atkarīgs, kas notiks tālāk. Atkal ir sācies sniegs, bet kopumā es teiktu, ka šonadēļ tā izvešanai vajadzētu beigties. Tas, kas varbūt ir, ko mēs esam šogad izdarījuši tālredzīgi, mēs esam laicīgi sākuši tīrīt trešās nozīmes ielas, kas Ušakova laikos nenotika. Un, ja mēs to nebūtu darījuši, tagad būtu piesalas faktiski apkaimēs, ja, cilvēki dārziņos, bieriņos netiktu ārā no savām mājām. Bet šobrīd arī brīvdienās tas ir darīts un rezultātu redzam. Jūs esat minējis, ka sniega izvešana, iztīrīšana Rīgā varat izmaksāt vienā dienā pat 500 000 eiro. Ja turpinās snigt, vai pietiks Rīgas domē nauda? Nu, šobrīd nauda ir atvēlēta, bet skaidrs, ka viņai ir kaut kāds limits. Nu, cerēsim, nu, bet ir lietas, uz kurām ietaupīt nevar. Tas tiešām ir dārgs process, jo faktiski gan arī 70 tehnikas vienības ielās nepārtraukti strādā cilvēki, ja, cilvēki brigādes ar rokām ja, un tā tālāk. Tā kā tas tiešām ir iespaidīgs tehnikas un cilvēku apjoms.
Liels paldies par sarunu, šī liekam bija šā gada augstākā intervija. Un atgādiniet, lūdzu, vēlreiz tālruņa numuru, kur varētu zvanīt cilvēku, kur varbūt, kur ielas nav iztīrīts. Jā, 8000, 3600. Paldies jums liels par sarunu. Kolēģi tagad.